liels blīkšķis par izglītību. Bet kā gan var apgūt vielu, ja klasē, gan iz katrā klasē ir viens, kas traucē citiem mācīties? Un tad vēl tur iesaistās sociālais darbinieks un vēl kaut kādu un saka, ka šo mežonīti ir jāpieņem un jāmīl. Bet kāpēc 17 vai 20 bērniem ir jācieš no viena uzvedības? Vakar es runāju ar Zviedriju, kur izglītības ministri paziņojas, kad ar jauno gadu Zviedrijā ir likums, kad šitie bērni tādi ir arī Zviedrijā un visā pasaulē var slēgt ārā no skolas un lai vecāki meklē palīdzību. Jo nav, un vispār tas ir demokrātijas pamati, ka mazākumam jāpakļaujas vairākumam, un nevis otrādi. Es pietiekoši daudz, es ļoti daudz pazīstu izglītības darbiniekus, un to labāko daļu arī tādu, kas tikai nesen par tādiem kļuvuši, un ir šī viena problēma, kad nav laika apgūt vielu, jo nav kārtības, ir troksnis. Protams, ka šim bērnam pietrūkst mājās uzmanības no vecākiem. Tur ir otrais vai trešais bērns, piedzimis vecāki, neprot ar bērniem runāt. Bet tāpēc nav jācieš tiem citiem. Un arī tiem vecākiem, kam rūp savi bērni. Vēl ir problēma, protams, kur audzina vecmāmiņas un mammas ir ārzemēs. Un vecmāma saka, es tur neko nevar darīt. Bet viņa ir uzņēmusies atbildību, jo viņa ir ģenerāla pilnvara. Protams, ka visas šīs attiecības ir jāsakārto, jāmīļie arī par tiem viendzimumu pāriem. Viņi eksistē, un tas, ka ja jūs bāžat galvu smiltīs un paceļat asti gaisā un domājat, ka jūs par to nerunāsiet un tas pazudīs, tas nepazudīs, jo tādi cilvēki ir vienmēr bijuši, un mums viņi ir jāakceptē. Jo mēs esam ārkārtīgi dažādi, un tādas lietas notiek arī dzīvnieku pasaulē. Pavērojiet! Es pavērojos. Man ļoti patīk vērot cilvēkus un dzīvniekus. Man secinājums, ka tas cilvēks neko daudz no tā dzīvnieciņa neatpaliek. Dzīvnieciņš gan vairāk klausa instinktam un instinkts viņam saka stop un viņš apstājās. Un cilvēks aiz iedomības un augstprātības iet un dabū papīru un vaino visus citus. Ieklausīsimies sevi. Ir šis tumšais laiks. Lai nevis jūs bļaut, ka jums ir depresija, tāpēc, ka tumš, uzdedziniet svecīti, uzģerviet gaišākas drēbes, paklausties skaistu mūziku. Nu, ne jau tāda sērīga, ka gribas raudāt, tāda gan šobrīd nevajag. Un kas var būt labāks par Raimondu Paulu, Mārtiņu Braunu un Imantu Kalmiņu? Nu, vēl mums ir. Kuros var. Nu, var taču. Un tad mums ir tautas dziesmas. Oh, kas uzsitasins. Nu, lūdzu. Vēl jau paldies Dievam, mums ir sava valsts un sava valoda. Mēs esam ārkārtīgi bagāti. Mēs visi esam ļoti bagāti. Mēs tikai neprotam novērtēt to, kas mums ir. Un tagad novērtējiet, ka šeit nav kara un nebūs. Kad veselība ir jūsu paša atbildība un nevis valsts atbildība, un ka par visu, ko jūs darat vai nedarat, esat atbildīgi paši. Bet tad padomājiet, kas jums dzīvē ir pats svarīgākais, un izbeidziet lietot tos muļķīgos vārdus šausmas, šausmīgi, šausmīgi smuks, un tādā garā jūs tā paši sevi ieprogrammējat to rītdienu. Un beidziet klausīties klačus, tās muļķības, tai internetā. Ieklausieties sevi. Neticit visām tām reklāmām. Nu, beidziet. Vai tad tiešām jums filtra vairs nav? Tak loģiski padomājiet. Tā ir tikai tā cilvēka personīgā pieredze. Bet jums vajag savu personīgo pieredzi. Jūs nekad nevar izdomāt to, vai jums vajag vai nevajag. Nu, tad ņemiet un izdariet, kaut jums sāpēs un jūs kļūdaties. Bet jūs zināsiet, ka tā ir jūsu kļūda. Un gan kļūdas, gan sāpes mūs dara tikai stiprākus. Nu, lai dzīvo sāpes. Atā!